Vienmēr varam kaut ko sagaidīt no vāciešiem, to daļ mums ir rīt svarīgākā spēlē pret Vāciju. Arī Gustavs Griezīts ir nācis laukumā, tā kā arī viņš ir debitējis pasaules čempionātos. Artūrs Juševskis joprojām nespēlē, nepiefiksē, cerams, ka nav nekāda veselības problēmas ar tiem, ka tas ir lēmums atstāt. Mums pirmās mājiņas aizsarga rezervē spēles noslēdzošajā trešdaļā. Šai būmeņu pie plūdu un kajās sveicam jauno liepājnieku ar debiju pasaules čempionātā florbolā. Tā kā jābūt Valters Kalnieks arī gaidam viņu. Griezīts aizsardzībā Morits Krūmiņu. Ceturītnieks pirmai maiņai bez izmaiņām. Labi, šeit nospēlē Krūmiņš, var dodies uz priekšu Griezītīs.